Re, viss ēters ir te! Bet jau rīt Spānijas iedzīvotāji dosies pie balsošanas urnām, lai izraudzītu jauno valdību. Aptaujas liecina, ka līdera pozīcijas ties ar mazāku popularitāti saglabās līdz šim pie varas esošie sociālisti. Šo vēlēšanu galvenais jautājums ir Katalonijas vēlme atdalīties no Spānijas. Spānijas galvaspilsētā Madridē atrodas arī mūsu filmēšanas grupa Ina Strazdiņa un Ingus Graudiņš. Šodien Spānijā ir tā saktā klusā diena, kad ir aizliegt jebkāda politiskā reklāma un aģitācijas un cilvēki gatavojas rītdien gaidāmajām vēlēšanām. Šīs jau ir ceturtās parlamenta vēlēšanas Spānijā 4 gadu laikā, un tas apliecina, cik sarežģīta politiskā vide ir. Vietējie mediji raksta, ka tradicionālos ekonomikas un sociālos jautājumus šoreiz pilnībā ir aizēnojis Katalonijas neatkarības jautājums, un to šeit apliecināja arī Madridē satiktie cilvēki. Tas ir viens no lielākajiem strīdus objektiem visām partijām. Tās ļoti fokusējas uz Katalonijas jautājumu un visu citu atstāja novārtā, piemēram, ekonomiku, algu, plasmas atkritumus, lai gan tas, manuprāt, ir ļoti svarīgi un var ietekmēt tādus gados jaunus vēlētājus kā mani. Tas ir ļoti, ļoti sarežģīti. Spānijā ir konstitūcija, un Katalonijas neatkarība ir nelikumīga. Es domāju, ka vislabākais, kā to risināt, ir dialogs. Taču katalāņi nemīl Spāniju. Par varas saglabāšanu parlamentā cīnās līdz šim pie varas esošie sociāldemokrāti, konservatīvie tautas partija, arī radikāļi, Vox un vēl citi politiskie spēki. Un jāteic, ka tie visi ir stingri nostājušies pret iespēju, kā katalāņi varētu sarīkot neatkarības referendumu. Aptaujas liek, ka pašreizējā premjerministra Pedro Sančes pārstāvētais politiskais spēks sociāldemokrāti varētu saglabāt līderu pozīcijas, taču zaudējis vairākas vietas parlamentā un viņa popularitāti tomēr ir iedragājis augstākās tiesas paziņojums par to, ka tiek apcietināti 9 Katalonijas neatkarības līderi, kas izraisīja plašus nemieras Katalonijā, īpaši Barcelonā. Un arī šovakar Barcelonā varētu būt plašas protesta demonstrācijas, ko rīko Katalonijas neatkarības atbalstītāja organizācija Demokrātiskais Tsunami. Un arī Spānijas policija ir paziņojusi, ka īpaši vēlēšana dienā uz Katalonija nosūtīs policijas papildspēkus, lai uzraudzītu vēlēšanu norisi tieši šajā reģionā. Taču arī vēl bez Katalonijas neatkarības jautājuma Spānija šobrīd piedzīvo arī ekonomikas lejupslīdi. Tā ir arī lieli ārēji parādi un otrais lielākais bezdarbs aiz Grieķijas Eiropas Savienībā. Tāpēc eksperti teica, ka nākamās valdības uzdevums būs risināt arī šos jautājumus, kas sabiedrībai ir ļoti svarīgi. Ina Strazdiņa, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija, no Madrides, Spānijā.